pierobeža, 5 km līdz Baltkrievijai. Zemnieku saimniecībā brīva laika, lai skatītos televīziju, nav daudz. Tomēr mājās divi televizori ir. Tehnika nav jauna. Kanāli jāpārslēdz uz dekodera kastes. Bezmaksas Latvijas televīzijas programmas rāda labi, taču gandrīz tikpat labi redzami arī citi kanāli. Tādi, kuros Aleksandrs Lukašenko stāsta par to, kāda būs raža vai kā studijā Krievijā skaita, cik miljonus eiro ASV tērē ieroču sūtīšanai uz Ukrainu. Nu, Rīgu rāda visus. Rīgu rāda. Nu, jā. Nu, vot tak, kak narodi gavarāt, zaciklīlīs na tīk zirnavīh 11 miljonu. Par Krievijas kanālu propagandu, jeb kā agrāk maigāk dēvēts dezinformāciju, runā jau sen. Uzņēmīgāk gan, piemēram, izbraukumos uz Latgali, nekā saimas vai valdības sēdēs. Diemžēl politiķi ļoti vilkprātīgi pret šautām izturējušies ir, izmantojot medijas lielākoties kā pirmsvēlēšanu aģitācijas instrumentu. Likumos ieviestas jaunas normas, būvēti jauni torņi Latvijas kanālu labākai uztveršanai, bet pierobežas iedzīvotāju lūgumi atbalstīt satura veidošanu par tiem tuvākām tēmām un tiem saprotamākā valodā ignorēti. Piesako cīņu pret agresoru valsts propagandu, pavasarī Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome liedza retranslēt virkni Krievijas kanālu, bloķēti arī vairāki interneta portāli. Būtībā mēs varam runāt šobrīd par 71 pašu bīstamāko valsts drošībai satura lapām, taču monitorings un pārbaudes turpinās. Taču tas nenozīmē, ka iespēju, kā Latvijā skatīties Krievijas vai Baltkrievijas valsts mediju saturu, vairs nav. Pievēršot uzmanību antenām pierobežā, var arī noteikt, vai to īpašnieki dot priekšroku Latvijas vai Baltkrievijas bezmaksas kanāliem. Proti, vai antena pagriezta mūsu valsts torņu vai kaimiņzemes torņu virzienos. Turklāt pierobeža šajā gadījumā nav tikai pāris ciemi pašos Latgales austrumos. Braslavā un Osvejā esošo Baltkrievu torņu signālus uztver antenas Krāslavā arī lielā daļā Daugavpilī. Tiesa ne visu, ko raida no šiem torņiem, var uztvert bez maksas. Tāpatās ir iespējams uztvert, piemēram, Baltkrievijā ir maksas paka ar programmām, kuru droši vien ir iespējams arī zināmā teritorijā uztvert pie mums. Tomēr, lai tas būtu iespējams, ir jābūt Baltkrievijas piekļuves kartiņai mūsu iedzīvotājiem. Tātad viņi ir kaut kur jādabū. Par nelegālās sistēmas uzstādīšanu, ierīkošanu, instalēšanu vai izmantošanu personīgiem mērķiem kopš pavasara Latvijā var sodīt. Aizsargāta pakalpojuma likuma grozījumu sagatavošanā iesaistījās arī pati valsts policija, kam tagad jāuzrauga, vai tie tiek pildīti. Paši kaut kur aizbrauc, piemēram, Krievijas teritorija, nopērc tad iekārtu un atved šeit Latviju un Lieto. Viņi nenodarbojas ar izplatīšanu, viņi paši izmanto iekārtu savam vajadzībam. Tas Krievijas teritorija nav aizliegts, tā ka viņi to var brīvi izdarīt. Un Latvija šo situāciju tiem pašiem robežsargiem diezgan grūti nokontrolēt. Jo tā kastīte vai tā kartiņa, ko viņi izmanto, viņi ir diezgan nelielā. Un to var sajaukt gan ar maksāšanas karti vai ar kaut kādu telefona karti. Cik tieši kartiņu atklātas, izņemtas un cilvēki sodīti, valsts policijā datu nav. Taču ir zināms, ka šī gada pirmā pusgada laikā kopumā izņemtas 292 nelegālās sistēmas. Valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldē uzmanība vairāk tiek pievērsta tieši nelegālo televīzijas pakalpojumu sniedzējiem. Pērn uzsākti 8 krimināla procesi, šogad 5. Populārākā Krievijas programma paka. Ja, viņu izplata satelīts, tur ir rinda ar programmām, tā skaitā arī tās, kas ir pie mums kabeļtīklos izplatīšana aizliegtais. Un cilvēki viņas ar kaut kādu sistēmu palīdzību, kas mums ir visdrīzāk nelegāli, skatās.
Valsts policijā vērtē, ka nav pazīmju, kas liecinātu, ka šobrīd nelegālā televīzija būtu kļuvusi populārāka. Latvijas elektronisko komunikāciju asociācijā uzskata, ka cilvēki ir atraduši citus veidus, kā no kabeļoperatoru piedāvājuma izņemtās programmas skatīties citur. Kantar pētījumos par televīzijas skatīšanos vēl janvārī bija virkne kanālu, kas tagad ir aizliegti. Šobrīd tur to vairs nav, bet pieaudzis sadaļas pārējās skatīšanās laiks. To Krievi ļoti mēsarīgi izdarīja to gājienu pēc 24. februāra, kad sakoncentrēja visus propagandas kanālus vienā ļoti jaudīgā satelītā, kas atrodas virs Atlantijas okeāna un raidošās antenas tas aptarumējums citā teritorija. Tā ir praktiski visa Eiropas Savienība, tā skaitā arī, protams, Latvija. Vienlaikus Nacionālajā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē izpētīs, ka apmēram 60% mazākumtautību pārstāvju tomēr mainījuši televīzijas skatīšanās paradumus. No tā padomē secina, ka nelegālo saturu patērē mazāk. Uzsverot, ka nelegāli Krievijas mediju saturam cenšas piekļūt visur Latvijā, iespēju pierobežā to darīt legāli, neredz kā lielu risku. Es te jautāju nu, savam mosas dālam par itu, ka es saku, no, ka man nav Krievijas. Viņš saka, es tev pagriezīšu nu, šito pašu antenu, tad tu redzēsi Krievijā, neredzēsi Latvijas. Es teicu, o, tā nē. Ņemot vērā, ka to nevar nekādā veidā slāpēt, es neredzu šobrīd veidu, kā to varētu atcelt. Tātad tas tā notiek. Tas, ko var darīt, ir runāt ar cilvēkiem, skaidrot tātad mediju taču tas ir ilgstošs process. Kamēr Rīgā meklē naudu, ko izdāļāt mediju pratības nesējiem, pierobežā 5 km attālumā no Baltkrievijas televizoru ekrānos Aleksandrs Lukašenko turpina skaidrot, kāda šogad raža un Krievijā skaita, cik miljonus eiro ASV tērē ieroču sūtīšanai uz Ukrainu. Kur nu? No tās robežniekiem katru reizi brauks uz to Rēzekni vai uz Maltu vai tur uz Krāslovu, lai izklaidētu uz kaut kādu izklaidi. Bet mēs jau nevarējām tagad izklaidus programmas. Un tas visvairāk. Bet tā politika, es domāju, ka retikuru varbūt arī tik šausmīgi uztrauc vai domā par to politiku. Jo tas nav mūsu varā. Vai nav tā?